Es vienkārši gribu tavu viedokli dzirdēt vienā lietā. Kādā? Es tev parādīšu, bet nu, kad es šito noskatījos, noklausījos, tad es saprotu, cik es slikts cilvēks īstenībā esmu. Un ne jau tāpēc, ka es gribētu, nu, ka es domāju tāpatās, bet tāpēc, ka es gribētu tiem kaut ko slikts izdarīt. Pa ko ir runa? Es tev parādīšu. Klausies. Diagnozes, tā kā BCT, bērns cerebrāla trieka, viņš staigāt nevar. Ikdienā pārvietojas viņš man ratos vai man uz rokām. Pat cik pagasta dzīvoklis, tad gāju uz pagastu palūgt, vai var uzrīkot man stāvvietu zīmi, pat cik man tā zīmīte ir, tā stāvvietas kartīte. Tad nebūtu ne man jāprasa tā vietiņa, ne arī speciāli jāatstāv, vienkārši tā ir stāvvieta, un man būtu kur atstāt. Mēs aizbraucām uz rehabilitāciju, un tad man zvanīja no pagasta priekšsēdētājs un stāstīja situāciju, kas tur notiek, jo viņi tā kā bija aizbraukuši uz tādī dzīvi. Tur bija sacēlies liels skandāls, jo iedzīvotāji to tā kā neatbalsta. Un bija, kas pasaka, ka nu kas ir tagad būs, tas taču būs tāds apkalinājums māja, ka pie mūsu mājas būs tagad kaut kādi nolīdz tā vieta zīme. Netika uzstādīta, tika vākti paraksti tā kā pret to, lai netiktu uzstādīta šīta zīme. Kad likās, kad es to stāvvietu dabūtu, ka tas ir pilnīgi normāli cilvēcīgi, un man neienāc prātā, ka cilvēkiem kaut kas var nepatikt. Un tā kā viena kaimiņa pateica, beidzot mēs tev norādījām tavu vietu. Ko domā? Skumi. Smieklīgi. Tev smieklīgi. Man vienmēr saglāt Latvijas radio ziņu dienas Twitteri ierakstīja māti, kuras bērnam ir kustība traucējumi, saskārusies ar cīnijas attieksmi. Sieviete lūgusi kaimiņiem, lai atstāja vienu brīvu stāvvietu pie durvīm, taču tas ignorēs kaimiņu pat vākušu pagasts, lai pagasts neuzstādītu invalīdu stāvvietu zīmi. Nu, tad... Kā viņi teica, ka tas būs apkaunojums? Tātad, pirmkārt, tur vajadzēja kaut ko publiski minēt, kur tas vispār notiek, lai mēs zinātu savus varoņus, teiksim, vārdā. Pirmkārt, otrkārt, nu, tā pati mamma gribēja palikt anonīmu, bet kāpēc anonīmai? Davai tā kaza, kas tur teica, kad ierādīja savu vietu, jā? Davai uzraksts man cilvēks ar kamerā gmail.com, davai es gribu uz tevi pastīties, kāda p*** esi. Varam tā izdarīt? Vispār, davai pasakiet, kurā rajonā, kurā vietā tas notiek. Es aizbraukšu paskatīties uz jums, paskatīšos jums acīs, kādi jūs lohi esat visi tur. Jūs saprotat, bērns slims ir, mātē vairs nekad nebūs tāda dzīve kā jums tur. A jūs nevarat viens stāvēt pie durvīm atvēlēt, lai kaut kā nebūtu atvieglot dzīvi? Nu, principā, es pat saskarusies ar šo diagnozi. Es strādāju bērnu slimnīcā, ir bijuši daži pacienti. Es reāli dzīvē redzēju, kā tas izskatās, kā tas izpaužās, un es domāju, cilvēki nereāli ļauni. Nu, nereāli. Vispār, es pēdējā laikā domāju, ka cilvēki Latvijā vispār ir ļauni, jo, kad tu aizbrauc kaut kur uz ārzemēm, tad cilvēki, man liekas, ir kaut kādi iecietīgāki un līdzjūtīgāki, jo šeit katrs domā par sevi un par to, kā ir citam problēmas un neuzstādīt zīmi. Tikai tāpēc, es piemēram saprastu, ja tev nav vietas vai vēl kaut kas, ja tev ir maz stāvvietas, bet tāpat it kā tas nav attaisnojums, bet neuzstāt zīmi tikai tāpēc, ka tas ir invalīda stāvvieta un tas ir apkaunojums. Kā tas var būt apkaunojums, es nesaprotu. Tad jau vispār viss cilvēks, kas ir invalīdi, tad izolēm no sabiedrības, tad ieliekam viņus kaut kādā mājā. Tie viss ir būt kaut kāds apkaunojums Latvijā. Tad turam viņus kaut kādā mājā, nelaižam viņus sabiedrībā, tāpat kā bija situācija par Ūdrīti rakstīts, ka viņš bija tajā Ventspils vai kurā tur kafēnīcā ēdis, un viņam lūdzu aiziet prom, jo vat redz nāks sportisti, un viņiem tas būs nepatīkami, ka invalīds ēd publiskā vietā. Lūdzu, nepaliekam anonīmi, ja tā mamma skatās, droši vien viņiem vīrs nav, jo būtu vīrs, tad tā kaimiņiem tā neizrunātos, jo viņi pa muti mierīgi varētu dabūt pa tādiem vārdiem. Tad es negribu, lai tas paliek anonīmi, es gribu zināt, kur tad tie ir tie varoņi, tie kaimiņi, kuri nevar kaut kā, nu es nezinu, kas tur vispār, kas tur jāatļauj vai nav jāatļauj, kopīgi zem. Bet es gribu zināt, kurā rajonā, kurā adresē tas notika, es gribu aizbraukt, nofilmēt tos cilvēkus, paskatīties viņiem sejās. Tāpēc, ja jūs zināt, kur tas ir, rakstiet man e-pastu, cilvēks ar kamerā@gmail.com, aizbraukšu, nofilmēšu,
tos cilvēks paprasīšu, kā viņi jūtās. Varbūt, varbūt viņu viedoklu, kāpēc apkaunojums vai kas, es nezinu. Es domāju, sākotnēji problēma jau ir tajā, kad nu, pa lielam tie, kas tur dzīvoja, nu, gan jau, ka ne jau visi, bet gan jau, ka daļa zina, kad ir tas bērns ar tiem traucējumiem un zina to diagnozi un ir redzējuši situācijas, ka tā māte to bērnu nes un tā tālāk. Un tad jau nevajadzētu vispār būt tādai situācijai, ka viņai jānonāk tik tālu, kad jālūdz uzstādīt tā zīme, cilvēkiem vajadzētu būt cilvēcīgiem jau pēc tā pirmā lūguma, kad viņi ir lūgus atstāt to vietu. Jau tad jau bija skaidrs, ka cilvēkiem ir pilnīgi vienalga par to māti. Jā, tā kā žāk, ka mums Latvijā tāda cilvēka dzīvo, tāda es bet pat nezinu. Principā, cik es saprotu no tādas situācijas, tad cilvēka mājas iedzīvotāji savākšu paraksts, ka viņi to zīmi negrib, tāpēc arī tā zīme nav uzstādīta jau lielāk. Nu nevar zināt, vai nav uzstādīta. Aizbraukt pastītos, tas viss ir anonīmi, nav jau zināms, kur bet tas ir visi. Bet ka nekas nav uzstādīts. Nu, bet tagad varbūt kaut kas mainījies, es nezinu. Nu, pēc tā, ka varbūt tas ir mēdījos, varbūt tur reāli varētu. Es nezinu, tiem cilvēkiem aizdabū kauns. Es nezinu, rakstiet apakšā komentāros, ko jūs domājat, varbūt zināt, kur tas ir, rakstam adresi, aizbraukšu ciemos, nofilmēšu, pastīšos tiem cilvēkiem sejā. Viss, nav vairs ko komentēt, vienkārši besi ārā.